shit on talking about. Bitch, hey, what the fuck? I ain't slept in days, and I'm drunk as fuck. Okay, she gon' give me face, I'm gon' keep her up. Pirmais video lohu servisam. Šodien nopirku šitādu rollerīti. Sachs Speedjet RS ar Minarelli ūdens dzēses motoru. Dabūju pa lētu naudu. Tagad doma taisīt viņu. Iespējams likt pārdošanā, varbūt atstāšu sev. No defektiem, kas viņam ir beigts variators, kā man teica. Un šitais priekšējais šķīvis. Tad viss ir vaļīgs. Iespējams šaibiņu kādu pietrūkst. Tā kā tā. Tūlīt taisīšu visu vaļā, skatīšos, kas tur ir, kas tur nav. Tālāk domāšu, ko darīt. Tā nu reka noņēmu visu. Šeit ir tā diezgan bēdīgi. Tas būs jāmaina. Variators arī nav pats labākais. Te ir nolausts. Otrā pusē arī bija. Kur tu bija? Kur šeit. Un kad ņēmu nost, iespējams var redzēt, te ir vītne nolausta, norauta. Pati kloķena šeit viss ir ideāli. Vienīgais tas, ka te vītne norauta, tur būs jāstās. Vai jāgriež jaunu vītni, vai jāmaina kloķena. Siksna arī iespējams būs jāmaina. Nav tā pat labākā. Bija domājis no sākuma, ka tā ir tikai skrūve. Skrūve izstāsta diezgan normāli. Tur it kā vītne vēl ir. Tā kā būs jāskatās. Bija no sākuma doma noņemt Eiroksam vāku un pastīties, kāda tur ir vītne, bet tad sapratu, ka tur nekas nederēs, ka tas variators būs savādāks. Ja šeit ir kloķena uz 16 mm šitā daļa, un Eiroksam ir uz 13. Tāpēc nemaz nejaukšu ārā Eiroks. Un šeit iepriekšējais īpašnieks teica, ka ir kaut kāds 17,5 karburators un DREVO 70. Karburātori būs jāiztīra, jāapskatās, kādas tur lapiņas ir. Iespējams, tās būs jānomaina. Karburātors vai nu jātīra, vai arī jāmaina. To es skatīšos tālāk. Kompresija ir laba cilindram. To es jau paskatījos. No defektiem vizuāli, kas man nepatīk, ir, kur šeit ir caurumiņi daži. Un bišķītiņi šeit apskrāpēts. Pārējais viss ir diezgan labā stāvoklī pa tādu summu, kādu es viņu paņēmu. Tad nu pulkstens ir jau 8:30 vakarā. Pagaidām atstāšu šeit, aiziešu mājās, pasīšos, cik detaļas maksā. Un tad jau tālāk skatīšos, likšu virsū, mēģināšu kaut ko kurbulēt, skatīšos, kā ir, kā nav. Un tikko atnācu uz garažu, noņēmu jau karburātoru. Gribēju noņemt arī ieplūdu, bet ieplūdu tur ir viss šitie netīrs un viņi ir kaut kā pielīmēti, tāpēc viņi nevar tagad noņemt. Viss šitie netīrumi kaut kādi ļoti dīvaini ir, varbūt hermētiķis kaut kāds ļoti vecs. Nevar dabūt nost, tāpēc tagad neņemšu nost. Reku ir karburātors. Mikuni. Iespējams 12 mm, iespējams 17,5, nav nejausmas. Iztīrīšu viņu, paskatīšos, kāds tur dīzes iekšā. Ja tur nebūs nekas labs, tad ņemšu Delorto 17,5 likšu virsū. Un vēl jāpaskatās, kā būs ar gaisa filtru, iespējams to arī pasūtīšu jaunu. Un tad kur ir mans vecais karburators, 17,5 Delorto. Diezgan netīrs. Pēc diametra viņi šajās vietās ir vienādi. Un šitais visdrīzākais ir 12,5.
Nevis 12,5, bet 12. Ja var redzēt atšķirību. Abi ar elektrisko čauku, šito es īsti nezinu, kas tāds ir. Bet es domāju, ka jālaik būs šitais. Notīrīšu viņu. Dīzes man viņam ir, noregulēšu. Tad, kad dabūšu ejošu rolleri, un tad reiz braukāt. Taču gribēju jau likt virsū karburātoru, bet tad atcerējos, ka viņam nav vakuma porta. Tāpēc būs tomēr jāsūt cits, jo ar 12 mm karburātoru šitajam nepietiks. Tā kā tā, ar ieplūdu joprojām neko neesmu izdomājis, ko tur darīt. Biju vēlreiz jau skrūvējis visu vaļā, bet viņi tur ir baigi cieši pielipus klāt. Nezinu, kā to vispār var dabūt gatavu. Tā, nu, tikko izjauta gaisa filtra kasti. Filtrs izstās tāds diezgan tīrs, izņemot šitien stūrīti, un tas no benzīna. Tā kā iespējams atstāšu, iespējams ņemšu pa līniju 90, jo man pašam stāv pa līniju 90, un cilindrs tieši tāds pats, un iet diezgan labi. Vienīgais, kas mainās, ir skaņa, diezgan skaļāka paliek. Es domāju, tas man baigi netraucēs. Tā, nu, ir 3. diena, kad es taisu rolleri. Biju servisā, neko neuzfilmēju, diemžēl, bet sataisīju man to vītni tur, kas bija variatoram. Visu pieskrūvēju, bet tāpat tur būs jāmaina tas priekšējais šķīvis un variators pats. Tur viss kustās, ļurkājās. Tad uzliku karburātoru ar gaisa filtru no Aeroxa uzliku, lai pamēģinātu piedarbināt, ielēju benzīnu. Pieleca, bet ar grūtībām, jo vēl būs jāregulē tas karburātors. Pagaidām pa daudz gaisa viņš sūta, bet pielaist var. Tā kā tas jau ir labi, sūtīšu tagad detaļas, likšu visu jaunu virsū. Un tad tālāk redzēs, ko darīšu ar viņu. Tā, un tad vēl aizmirsu pateikt, būs jāpērk arī šitāda trubiņa vakumam, jo tā, kas man stāvēja virsū, tā ir baigi pa mazu, un uz šito karburātoru nevarēju uzlikt. Tā kā tā, benzīna trubiņa normāli, nav baigi cieta. Sezonu, es domāju, mierīgi varēs nobraukt. Bet vakuma trubiņa arī būs jāaiziet, jānopērk tādu pati, jo šitā stāv no Aeroxa. Tā, nu, rek, šitā izstās tas karburātors. Motoforce 19. Netīrs tāds diezgan, nu, sezonu nobrauca mierīgi. Apakša gan ir cita. Viņiem nāk parasti plasmas apakša. Šitiem uzlikām metāla. Jo iepriekš īstenībā Aeroxam varu pastāstīt tā ātri. Bija 21 mm Motoforce. Tas nobeidzās, un tad, lai šitien nebūtu tā plasmas apakša, kuru bija ieplaisājusi, uzlikām to apakšu metālu. Un te ir arī plus, ka var tikt klāt pie lielās dīzes. Daudz vieglāk nav jāņem viss nost. Tā, un kamēr es vēl atceros, daži prasīja TikTokā, kā uztaisīt šitādu piekariņu. Nekas grūts reāli nav. Tur vajag atlocīt šito daļu, ielikt šaibiņu, vai jebko citu, un viss piekariņš ir gatavs. Un tā viņš apmēram izstās no sveces. Reāli nekā grūta. Tā, no ko atnāca beidzot detaļas. Labi, nav jau beidzot, jo atnāca īstenībā ļoti ātri. Sūtīju no skūtera tā, ka 4 dienu laikā atnāca, šodien 4. dienu, es biju svētdienu pasūtījis. Tad kur ir tas priekšējais šķīvis, Motoforce Racing, variators arī Motoforce Racing. Tad šitien ir karburātors, tāds pats kā uz Aeroxa, un pa līniju gaisa filtrs. Tā kā tūlīt pakošu visu vaļā, likšu virsū, un tad būs karburātors jāregulē. Nu, tad rekur ir variators, šitāds aizmugurējais tas šķīvīts variatoram. 2 komplekti ar rullīšiem, šitie, kas iekšā stāvē, ir 5,5 grami, tos pagaidām atstāšu. Un tāds tas pats variators. Šitien te dažās vietās ir tādi nesmukumi. Reku šitien var redzēt. Un te arī. Bet nu, tas baigi netraucē braukšanai, tas lielākoties neko neietekmē. Vienīgais, kas nenāk komplektēti, ir tās ir šaibiņas,
lai šito te varētu tur normāli pieregulēt atstarpi. Bet, nu, to es domāju, es atradīšu kaut kur savos krājumos, tam jābūt. Un tāda tālāk ir pa līniju gaisa filtrs. Pa līniju 90, šitais ir mazais izmērs. Jo tad, kad es biju licis no Aerox karburātoru, tur stāv tas lielais. Bišķīt lielāks viņš ir, un viņš šitajā vietā sitās tā kā. Un bija bišķīt pa garu, tāpēc izdomāju paņemt mazo. Ir diezgan mazāks dzīvē. Video gan jau nevar baigi saprast. Komplektā riek uzlīmīte, šitais hamuts virsū un pats gaisa filtrs. Nu, tad vēl ir šķīvis. Šķīvim, es domāju, te nav ko neko baigi rādīt. Un tad ir karburators. Nu, karburatoru arī es jau biju rādījis, tieši tāds pats tā kā tagad Aeroxam stāv. Atšķirība pilnīgi nekā. Nu, tikai tā apakšiņa plasmas ir, bet es domāju, tas nekas. Nu, re, kur ir karburators, šitā viņš ir iepakots. Komplektā arī te nāk visādas rezervas daļiņas. Dīzes ir dažas, bet dīžu komplekts man ir tā, lai varētu labāk noregulēt. Un tad ir pats karburators. Tā viņš tur ir iepakots. Es viņu mājās jau biju atpakojis, viņam vēl te ir arī līdzīgi šitāda tā kā plēvīta apkārt. Šitajam ir parastais čauks. Nu, arī ar roku taisāmais, bet nav tā kā Aeroxam stāvēja ar trosīti. Šitais man patīk pat daudzreiz labāk nekā ar trosīti, jo tā trosītis īstenībā var pārplīst un tad ir čakars. Šitam vismaz vienkāršāk, tu viņu tā pavelk un viss, čauks ir atvērts. Un tad šitā trubiņa laikam, šitie ir tur, kur benzīnu var noliet. Es nezinu, kāpēc, tad, kad es biju arī Aeroxam sūtījis, šitā apakša tāda nogriezt. Tie trubiņai. Iespējams, varbūt tāpēc, ka tajā kastē viņa nelien. Bet, nu, trubiņu jau var nogriezt un uztaisīt īsāk, ja vajadzēs. Tā, nu ko, uzliku karburātoru, gaisa filtru, trubiņu vakumu no Aerox. Uzliku arī variātoru, visu sistēmu, viss dara ideāli. Tūlīt stumšu ārā un laidīšu klāt. Nu, nekur tālu neesmu tic ar to. Laišanu klāt, atkal vītne norauta. Būs atkal jāstumjas uz servisu, lai griež atkal jaunu vītni. Jo tagad biju visu pieskrūvējis ideāli, nekas nekustējās, sāk laist. Un vienkārši gāja pa apli kurbulus, nevarēja, nu, viņš tā kā neaizķērās aiz šitiem zobiņiem un gāja pa apli vienkārši. Tā kā atkal jāstumj uz servisu būs, tikai tad varēs mēģināt pielaist. Tā, nu, esmu atpakaļ garažā, biju servisā. Nočakarējāmies mēs tur kāds 3 stundas ar to vītni, lai sataisītu. Ārā jau tumši ir kaut kāds 7:30 laikam tagad pulkstens. Bet, nu, joprojām problēma ar karburātoru būs jāņem nost, atkal tūlīt ņemšu nost. Ielikšu kaut kādu lielāku dīzi, jo tagad viņš baigi pa daudz gaisu turpina raut. Nezinu, pa kurien viņš varētu raut. Iespējams, tā ir tikai dīze, iespējams, kaut kur vēl raut garām. To jau redzēšu, ja nekas nemainīsies ar to dīzi. Tā kā diezgan jautri iet, jā, ideāli. Beņķis arī krīt. Bet, nu jā, es domāju, ka sataisīt būs iespējams.